Rudolfs Blaumanis, tālos taurākās, bet tālos piecīgiem siliem nakts palākus, palākus klāj. Par tumšiem koku galiem jodi un murgijāji, dus miervaldus savā mūrī. Guļuņu jauku un vaidalieši un sāļi un zīņu gudrais stulks tik augstākās eglas galā taurātājs nomodā, kas spiego pēc ienaidnieka tuvu un tālumā. Teit kā par sapņemtam liekas, kas lapani soļu čap, kas čāpi pašķindātu, kas zirga pakavi klap, un troksnis ap egli cejas, un būtas augšup skrien, un asu cirģas zobi, eglas stumbrā lien, šurp tauri, kāp zemē, ciet klusu, tu glābsi sev dzīvību, mēs augosim tevi ar zeltu, ar godu, ar brīvību. Mans zelts ir mana tauta, mans gods ir viņas gods, kas plostīdams viņu šausmu un spekli, lai rauto jocis un taurātājs pūš ar spēku, ka koka galvenis strīks un lejā atskan lāsti un būtas viņš un sīks. Mirs lāpu sarkanā uguns, sāk cirtiens uz cirtiena līt, drap šūpojās staltā egla un brākš un gāžas un rīt. Un taurātāja krūti, šķāpi un cirkus čeļ, bet taures skaņas pilī no miega miervaldi ceļ. Un viņš un viņa pulki uz cīņu kājas aun, un šķāpnešiem pretī drāžas, zem stiegnājā tos un kaun. Bet uzvaras gaviņu svātkos, meitenes vainuks pirma, un varoņu sirmā māte sniegbalto saudo stim. Uz sārstatam vietu taisa no ozola pazariem, un līgava puķem to kaisa un dzintera gabaliem. Un kamēr svaidītās liesmas pie dieviem jauneklinās, dziet vīritiem slavas dziesmas. Rauk, žāli, meitenes. Mans zelts ir mana tauta, mans gods, viņas gods, kas plosīdams viņa šausta uz pekli, lai rauj to jocis.